Bet īsts atdzimšanas stāsts piedzīvots Sesavas baznīcā. Divi gandrīz pilnībā sapelējuši dēļi, kas nejauši nonākuši restaurātora Aigara pilinieka rokās. Izrādījusies 1699. Gadā radīta plāksne ar bībeles pantiem. Restaurātoram izdevies atjaunot uzrakstu vācu valodā, taču pats lielākais noslēpums, no kurienes senā plāksne izzāģēta, laikam gan paliks tā arī neatrisināts. Tā laika aculiecinieki miruši, fotogrāfija vēl nebija izgudrota. Bet no Sesavas turpina Aika Inca. Kopā ar restaurātoru Aigaru Pilinieku kāpjam Sesavas baznīcas tornī, jo tieši šeit arī sākas stāsts par diviem dēļiem, ko viņam iedeva draudzes locekļi ar lūgumu paskaties, kas tur īsti ir. Bet es varu Lietuvu redzēt, vai ne? Sesavas baznīcē, kas atrodas Elējas pagastā, ir sena vēsture. Pirmo baznīcu šeit pavēlēja celt Kurzemes hercogs Gotthards Ketlers. Tā bija no koka. 1633. Gadā uzcēla mūrēku. Un te sākas plāksnes stāsts. Pilnīgi iespējams, ka altāra daļā līdz ar kokā grieztiem krāsotiem un zeltītiem tēliem, Kristu pie krusta, Māriju un eņģeļiem, atradās arī koka plāksne, uz kuras ar zeltītiem burtiem rakstīti bībeles panti. Un tieši šeit baznīcas tornī, kur pat laban netraucēts guļ sikspārnes, šo plāksni atrada. Tā bija izrauta no kaut kā daudz lielāka. Gribēdams to ar zāģi nevar tik šķīvi arī izzāģēt, ja, un tas nozīmē, ka tas noticis ļoti ātri, un visticamāk tas uzticētu kādiem cilvēkiem, kas to lietu nav īsti pratuši. Ja. Nu, un es domāju, ka tas ir paņemts vērtīgākais no tā lielā ansambļa, kurā tas ir glabājies iekšā, vai tā ir epitāfija, vai tas ir altārs, jeb kāds mākslas priekšmets. Un te jau var redzēt, ka no šīs daļas arī ir izzāģēts ārā. Un šeit ir bijuši kādi grēzni kogriezumi virsū. Tā ir liepa. Tas ir liepas koks. No kā parasti ar izgatavoja altārs, tas bija liepas koks, salīdzinoši mīgs, un no tā bija viegli griezt dažādas sarežģītas konfigurācijas šos te ornamentus. Uzraksts nebija salasāms. Te viss bija, var teikt, zūdas no tās augšas. Nu šeit labajā pusē bišķiņ kaut kas vēl bija saglabājis, bet šeit rekapelējums tāds labs saēdzis bija. Nu un tas te bija tas, kas ir saglabājies, jā. Un tad no šī te vajadzēja visu šo te augšu rekonstruēt klāt, pielikt vispār. Sākās filigrāns darbs, mēģinot saprast, kurš burts ir zudis, un reizē detektīva darbs, meklējot attiecīgo bībeles pantu. Meklējot seno rakstību, Aigars Rīgas Jēzus baznīcas bibliotēkā uzgāja tikpat senu bībeli. Un es atšķiru, un tur tieši ir tie paši bībeles panti, kas šeit. Un tu saproti, 300 gadi pagājuši. Un tu turi bībeli, kuru iespējams kā šablonu izmantoja šis te rakstītājs, iespējams. Es atceros to sajūtu, tā bija saviņojuši, un es gāju mājās ar tādu pacilātu sajūtu, un man likās, hei, es pastieties uz mani, visu es atradu, būs, stulīt būs. Aigaram plāksnes atjaunošana prasīja gadu. Tas ir labs tāds stāsts, ka nu, tas iedeva tādu otru impulsu vai tādu jaunu elpšai baznīcai. Un draudzes cilvēki tad spēja to novērtēt, ka šīs iespējams ir vecākais priekšmets pašā baznīcā, un iespējams pat vecāks vēl pa baznīcu. Sesavas draudze agrāk bija viena no lielākajām draudzēm. Šeit kristīts Latvijas pirmais prezidents Jānis Čakste. Pie baznīcas esošajā kapsētā redzams arī mēdemu dzimtas ģērbonis. Tas novietots pie kapenēm, un arī šeit būtu darbs restaurātoriem. Lai pastāv kādu laiciņš tāpatās, nekas nos jau nebirst tik ļoti. Bet lieldienu dievkalpojumā visi skati atkal vērsies uz plāksni, pateicoties vienam ļoti neatlaidīgam restaurātoram un daudziem viņa palīgiem izglābtais vēstījums atgriezies Sesavā. Un kā Mozus čūska ir paaugstinājis tuksnesī, tāpat jāto paaugstinātam cilvēka dēlam, lai ikvienam, kas viņam tic, būtu mūžīgā dzīvība. Viņš mūsu grēku savā miesā labprātīgi uznesa pie krusta, lai mēs miruši grēkiem sāktu dzīvot taisnu dzīvi. Ar viņa brūcēm jūs esat dziedināti. Āmen. Aika Incelovs Peršavits, Latvijas televīzija.